Re, viss ēters ir te! Bet 17. decembris. 17. decembris ir diena, kad sākas labdarības maratons dod 5. Jau 8. gadu. 8. gadu un stikla studija ar vecajiem un arī ar jaunajiem dalībniekiem. Un, protams, ar jaunu tēmu, kā jau katru gadu tā tiek izvirzīta. Par to visu plašāk uzzināsim turpmākajās minūtēs, kad jau mazāk nekā 4 stundas atlikušas līdz pasākuma atklāšanai. Madara Līcīte mums vēlreiz pievienojas. Labrīt, Madara! Redzam, ka studija kāreiz tiek sakopta šobrīd. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es atrodos pie šīs stikla studijas un tiešām notiek vēl pēdējie sagatavošanas darbi, lai jau pulksten 12. Tiktu sākts dot start šim maratonam. Un sarunājumu mums pievienojas Latvijas Radio 5 korespondenti, producenti arī, Karvena Stepānova. Labrīt! Labrīt! Un tad kas šeit 12. Notiks un kam šogad tiks veltīt ziedojumu? Šeit 12. Mēs sāksim kārtējo, es jau gribu teikt kārtējo labdarības maratonu dod 5. Pat reizēm jau domāju, cik daudz ir bijuši, kā mēs esam sākuši. Un tas, ka mēs vāksim šajā gadā līdzekļus būs, lai noņemtu pa šķērslim cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Kā jums radās doma, kam šogad ziedot līdzekļus? Man šķiet, tas nāca no tādas kopīgās sajūtas. Jo tas, kas vismaz arī, tad, kad man šī ideja stāstīja, tas pirmais bija par cilvēkiem, kurus mēs neredzam, kuri ir neredzami. Un tad nākamais jautājums ir, kādēļ viņi ir neredzami. Viņi jau nav neredzami tādēļ, ka viņi nevēlētos iet, viņi nevēlētos darīt, bet vidi ir tā, kas liedz viņiem tikt ārā, darīt, nodarboties ar visu to, ko viņi vēlas nodarboties. Kas varbūt būtu tās vajadzības, kuras jūs visvairāk gribētu iepildīt, palīdzot šiem cilvēkiem? Man šķiet, ka nav tāda viena konkrēta, jo katram ir ļoti atsevišķas stāsts, katram ir atsevišķa problēma, kādēļ viņš kaut ko nevar, vai tas ir pacēlājs kāpņu telpā, vai tā ir kaut kāds citāks atbalsts, kas palīdzētu iet un darīt un rīkoties. Līdz ar to tas tiešām būs atkarīgs no tā, kas ir šīta cilvēka vajadzība. Un atgādiniet varbūt vēlreiz tātad no pulksten 12. No pulksten 12. Visi var nākt, ievērojot valstī noteiktos ierobežojumus, var nākt un atbalstīt. Un tas nav tikai no pulksten 12. Mēs arī ēterā līdz šim vienmēr esam atgādinājuši to, ka tas ir 24/7 maratons. Līdz ar to, jebkurā brīdī var nākt, atbalstīt, pieslēgties ar iespējumu satrasties šeit doma laukumā. Var skrīties arī no mājām, var klausīties no mājām. Tie veidi ir ļoti daudz. Tad mēs varam vēlreiz aicināt nepaiet garām līdz 23. decembrim nākt un arī dot savu atbalstu mūsu līdz cilvēku atbalstam. Un kā mēs redzam, šeit arī jau ir daži ziedojumi, jau šobrīd vēl pirms maratona jau atnesti. Jā, un tas arī svarīgi atcerēties, ja gadījumā es esmu dzirdējusi saņemtas ziņas no cilvēkiem, kas saka, es nevaru ziedot virtuāli, man, ko man darīt. Tad ir šī iespēja arī nākt šeit doma laukumā uz vietas arī ziedot.